Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā strauji raisījis Latvijas iedzīvotāju interesi iestāties zemesardzē. Kādiem kritērijiem jāatbilst, lai kļūtu par zemesargu vai zemesardzi? Par to šorīt plašāk vaicāsim zemesardzes komandierim brigādes ģenerālim Egilam Liščinskim. Labrīt! Labrīt! Sekojot līdz, protams, kara darbībai Ukrainā, to kontekstā skatot arī mūsu valsts drošību, kā jūs teikt, kādās pozīcijās pat labam ir Latvija un Latvijas drošība? Latvijas drošība pašlaik ir sargāta no gan mūsu bruņoto spēku puses, gan arī no mūsu alianses dalību valstu puses. Līdz ar to mēs uzskatām, esam drošībā. Un kas mums jādara? Mums jāstiprina savas pašaizsardzības spējas un jāpierāda, ka mēs esam stipri un spējam un gribam aizstāvēt savu valsti. Starp citu, ļoti būtisks jautājums, jo projām, protams, ir Latvijas-Baltkrievijas robeža. Tur ilgstoši nelegāli migranti ir sūtīti pāri, daudz aizturēti, pēc tam atspiest atpakaļ uz Baltkrieviju. Tagad, ņemot vērā Baltkrievijas aktīvo līdzdalību, piemēram, īsti nezinām, vai Baltkrievijas spēki ir iegājuši Ukrainā vai nav. Tāds oficiāls apstiprinājums tam nav gūts, bet vai apdraudējums uz Latvijas-Baltkrievijas robežu šobrīd ir augstāks nekā bija vēl pirms pāris nedēļām? Militārā ziņā šis apdraudējums nav paaugstinājies, tomēr šīs nelegālās ieceļošanas process joprojām turpinās. Tāpat tiek stumti pāri no Baltkrievu puses šie te cilvēki, kas ieradušies no dažādām valstīm. Un faktiski tas ir skaidrs, ka tas ir mākslīgi radīta krīze, kas tiek uzspiesta mums, lai vienkārši mūs apgrūtinātu mūsu ikdienas dzīvi, radītu mums nepatikšanas, radītu mums problēmas ikdienā. Ja runājam par sabiedrības iesaisti Latvijas aizsardzības spēju stiprināšanā, cik daudz jaunu pieteikumu zemesardze saņem šobrīd pieteikumus? Jā. Šobrīd ir ļoti intensīvs pieteikumu saņemšanas laiks. Pēc Krievijas kara uzsākšanas datuma Ukrainā, uzbrukuma Ukrainai, mums ir ienākuši neskaitāmi telefonu zvani, pieteikumi e-pastos, atstātā kontakta informācija, bet pašlaik uz doto brīdi vakardien bija uzskaitīti 440 pieteikumi, kas uzrakstīti, lai iestātos zemesardzē. Tas ir nedēļas laikā? Četru dienu laikā. Vairāk kā 110 precīzi dienā. Jā. Tiešām atzīstāmi, ka cilvēki ir gatavi iesaistīties, ir gatavi stāvēt par savu valsti. Varbūt īsumā atgādiniet, kas ir svarīgi būtiski, kādas ir prasības cilvēkam, lai viņš varētu kļūt par zemesargu? Par zemesargu, lai kļūtu, cilvēkam jābūt Latvijas Republikas pilsonim. Un mēs uzņemam pilsoņus vecumā no 18 līdz 55 gadiem, bet pašlaik mēs arī virzam izmaiņas likumdošanā, lai palielinātu šo te uzņemšanas vecumu, jo mēs esam konstatējuši, ka arī cilvēki vecumā virs 55 gadiem ļoti intensīvi piesakās, un pie tam šie cilvēki ir pie labas veselības, labā formā, un mēs arī redzam, kas notiek Ukrainā, ka tur īpaši karš nešķiro šo te cilvēku vecumu, bet cilvēks katrs pēc savām spējām cenšas iesaistīties valsts aizsardzībā. Ir kādi fiziskie kritēriji, kas ir svarīgi, ko ir svarīgi izpildīt, lai iestātos zemesardzē? Ja mums ir svarīgi, lai cilvēkam nav kādas nopietnas veselības problēmas. Līdz ar to noteikti cilvēkam jārēķinās, kad viņš uzraksta pieteikumu, anketu, kad viņš tiks nosūtīts uz medicīnas komisiju. Mums ir svarīgi, lai viņam ir vesela sirds, lai viņam kaut kāda fiziska slodzes gadījumā kaut kas slikts nenotiek. Līdz ar to šīs te pārbauda nav komplicēta, to var iziet dienas līdz 3 dienu laika atkarībā no ārsta pieejamības noteiktā medicīnas iestādē. Un, protams, šī cilvēka dokumenti tiek nosūtīti arī pārbaudei uz mūsu drošības iestādēm. Mēs paši pārbaudam katra kandidāta kriminālo pagātni, pārbaudam viņa datus, vai viņam nav saistība ar kaut kādu psihiatriskas problēmas vai narkotikas lietošanas problēmas, atkarības. Tātad pārbauda pagātni, bet piemēram tādas prasības, kā es nezinu, noteiktā laikā noskriet 100 metru distanci vai noteiktu reižu skaitu atspiesties no grīdas, tad to laika gaitā? Tas ir atkarīgs no tā,
tad attiecīgi, kur cilvēks tiek plānots kādā vienībā, kādas funkcijas pildīt. Ja viņš ir autovadītājs vai IT speciālists, tur mēs īpaši neskatāmies uz šī cilvēka fiziskajām prasībām. Tas ir svarīgi, ja cilvēks grib kļūt izlūks vai snaiperis vai kājnieks, tad, protams, kad ir kaut kādas fiziskie kritērija ir jāaizpilda. Katram atradīsies vieta. Jā, jūs minētajiem 440 un, protams, citiem, daudziem citiem visas pārbaudes vēl priekšā. Cik šobrīd daudz vispār ir zemesargu mūsu valstī? Nu, pašlaik ir 8200 zemesargi. Tas cipars mainās un ceru, ka mainīsies uz augšu šī gada laikā. Jā, mēs šorīt runājām Latvijas izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšādātāju Rudolfu Kalvānu par valsts aizsardzības mācību skolās. Kādu pienesumu jau pēc mācībām skolās tas dotu tiem, kas vēlas savu karjeru turpināt zemesardzē? Iesākt un, protams, turpināt zemesardzē. Es domāju, ka tie, kas būs izgājuši kārtīgu valsts aizsardzības mācību, viņiem daudz lietas būs daudz vienkāršākas. Tiem, kas gribēsies iestāties gan profesionālā dienestā, gan zemesardzē, vienkāršāk būs saprast elementāras lietas, iesākt. Tas ir tā kā, ja cilvēks ir kārtīgi mācījies sagatavošanas klasē vai bērndārza vecākā klasē. Pirmā klasē viņiem ir daudz vienkāršāk. Jā. Pavisam īsi, ja tagad strauji pieaug zemesargu skaits formas, apavi, ieroči, rezervas ir? Mēs noteikti nodrošināsim, tas mums ir pieejams, šādu limitu nav. Mēs aicinām visus pilsoņus pieteikties zemesardzē, un tas jums ir ļoti svarīgi, neatkarīgi no jūsu profesijas, zināšanām, prasmēm. Vēlreiz tālruni un interneta adrese. Es esmu zemesargs LV mājaslapa, un tālrunis 1811, bet tāpat var arī skatīties gan vienību šajās mājaslapās, gan arī tieši vērsties vienībā. Absolūti nav nekāda problēma, jo 1811 un esi zemesargs.lv. Paldies šorīt par aktuālo skaidrojumu. Paldies. Egils Leščinskis, zemesardzes komandieris brigādes ģenerālis šorīt pie mums.